Ja sporta virsrakstos šobrīd dominē basketbols, tad nu, tuvākajās dienās noteikti laika ziņās tas būs lietus un arī siltums, jo temperatūra gan nebūs pārāk zem, un to pierāda arī šis rīts, jo gaisa temperatūra lielā daļā valsts ir plus 15, plus 16 grādi, vietām arī vēl par kādu grādu siltāks. Vējš vēl ir lēns līdz mērens, tas pūš no rietumiem, ziemē rietumiem, dienas laikā gan tas pastiprināsies, un šodien arī no rīta daudzviet Latvijā līst, tāpat arī stipri līdz ar to spēkā arī dzeltenais brīdinājums. Un jāņem vērā, ka no rīta noteikti arī satiksme būs nedaudz lēnāka gan Rīgā, gan arī citu vietu Latvijā. Un tāpat pierobežā jau arī fiksētas pāris zibens izlādes. Un kā jau minēja, tad arī diena Latvijā būs diezgan lietāni. Dienas pirmajā pusē vairāk līs valsts rietumos, tad pēc tam arī austrumos. Un arī mākoņu debesīs būs diezgan daudz, tomēr diena silta, gaisa temperatūra šodien plus 17, plus 22 grādi. Arī Rīgā ik pa laikam gaidāms īslaicīgas lietus, tāpat iespējams arī pērko negaiss un galvaspilsētā temperatūra ap plus 20 grādiem.